Mācītājs Edgars Mažis saka, ka kristiešiem būtu jārāda piemērs ar dalību vēlēšanās. Jā, baznīca ir nošķirta no valsts, bet katram ticīgiem ir jābūt savas zemes patriotam un aktīvam sabiedrības loceklim. Mēs, kā kristieši, mēs lūdzam Dievu par savu valsti, par savu zemi, un mums tas ir svarīgi. Kas notiks pēc gada vai pieciem gadiem. Priesteris Ilmārs Tolstovs, aicinot doties vēlēt vēl neizlēmušos, atgādina par baznīcas sociālo mācību. Tā ir tāda mācība, kas ir ietverta visā baznīcas mācībā. Viņi ļoti uzsver, cik ļoti svarīgi ir īpaši ticīgiem cilvēkiem būt aktīviem arī sabiedriskajā dzīvē, politiskajā dzīvē un tomēr piedalīties vēlēšanos. Un tas ir mūsu kā kristiešu un pilsoņu pienākums. Un viedokļi par to, ka vēlēt nav jēga, viegli apgāžami. Ir jautājumi, kas arī mūs ietekmē, tāpēc šī izvēle ļoti svarīga, jo no Eiropa ir mūsu kopīgās mājas. Mēs visas šīs dalībvalstis esam vienā Eiropā, un ja viņi saka, ka viņi par politiku neinteresējas, tad vienā brīdī politika var interesēties par viņiem, un tajos brīžos, kad ir kaut kādas direktīvas vai kaut kādi varbūt nepopulāri, nelabvēlīgi lēmumi, tad cilvēki sāk protestēt un ir sašutumā. Ilmārs Tolstovs aicina kandidātus vērtēt pēc vērtību, baznīcas mācību un Dieva baušļu prizmas. Bet mācītājs Edgars Mažis saka, ka vēlēšanas ir robežu noteikšana. Vēlēšanas jebkurā gadījumā nav par to, lai uzlabotu kristiešu dzīvi. Tas ir tāds naivums par to domāt. Drīzāk, man liekas, tā ir robeža apzināšanās. Mums ir jāapzinās, ka tur robeža aiz austrumu robežas nav labi un nebūs labi. Garīdznieki saka, ka tuvojoties vēlēšanām, sprediķu laikā aicina doties un balsot, bet neiesaka konkrētus kandidātus vai partijas. Tas katra paša ziņā. Dāvids Fredenfelds, Kaspars Markus, Jānis Goldbergs, Latvijas televīzija.